Rīt un parīt Ķīpsalas izstāžu centrā norisināsies jauno profesionāļu meistarības konkursu Skills Latvija 2023. Šogad 19 dažādos prasmju konkursos savas profesionālās iemaņas apliecinās un par augstiem rezultātiem cīnīsies vairāk nekā 120 konkursanti no 31 profesionālās izglītības iestādes. Turmākajās minūtēs uz sarunu mums pievienojas Valsts izglītības attīstības aģentūras direktore Dita Traidās. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja tiem, kas varbūt nezinā vai piemirsoši nedaudz, atgādiniet sarunu sākumā par šo šī konkursu būtību, mērķi un uzdevumiem arī. Jā, no faktiski jaunais profesionāls ir cilvēks, kuram ir faktiski jāveido sava nākotne. Un tajā pašā laikā viņš arī piemērs tiem jauniešiem, kuriem viņu izglītības un profesionālās karjeras izvēle vēl tikai priekšā. Un tieši tāpēc Skills Latvija konkurss ir tas, kurš vien kopus vienā vietā sapulcina gan jauniešus, jaunos talantus, jaunos profesionāļus un skatītājus, ģimenes, uzņēmumus, nozaru pārstāvjus. Tie visi satiekās vienā vietā kopā, lai varētu faktiski tā teikt konstatēt, kāds ir profesionālās izglītības līmenis mūsu valstī, kāda ir mūsu talantu un izcilības līmenis un par to, kā mēs varam konkurēt darba tirgu un pasaulē. Tā līdzinējā pieredze, ko tā liecina, teiksim, ko iegūst paši dalībnieki no šīta konkursa? Kas ir tas viņu galvenais ieguvums? Jā? Nu, konkurs tāpat kā eksāmens ir pārbaudījums. Tur ir apstākļi, kuri nav prognozējumi, tur ir situācijas, kurām tu neesi īsti gatavs. Tur ir uzdevumi, kurus tu varbūt neesi mācījies risināt, un tad tas viss tās zināšanas, kuras tu esi profesionālajā izglītībā mācoties, ko tu esi, kurām gājis cauri, nu tās tad ir jāsasumē un tanī brīdī jāpielieto. Šie konkursanti kaut kā tiek speciāli atlasīti? Jā, mēs uzrunājam skolas, kuras mēģina, protams, lai parādītu arī sevi kopējā. Tā ir faktiski arī tehnikumu cīņa savā starpā. Atlasa labākos un piedāvā mums uz tām profesijām, uz kurām mēs šogad taisam konkursu. Bet nu, tās tālākās izredzes, protams, ir daudz augstākā līmenī, jo nu, labākie no šī konkursa, protams, brauc uz Eiropu un uz pasauli. Arī šāda veida konkursos, ja pēc tam sacensties vienkārši starptautiski. Jūs minējāt, jā, nu, ka šis konkurss kaut kādā savā veidā arī parāda to profesionālās izglītības līmeni mūsu valstī, lomu, nozīmi. Kā ir? Kā tad ir tas līmenis profesionālā izglītībai? Nu, caur šādiem konkursiem pa tiem 6 gadiem, kopš mēs taisam šādu konkursu, ir izgājuši cauri apmēram 650 jaunieši. Bet tie, kas ir nokļuši līdz starptautiskajiem konkursiem, mēs esam atveduši pa kādiem 10 gadiem 40 medaļas atpakaļ uz Latviju, kas nozīmē to, ka mēs esam konkurētspējīgi. Protams, ka tas ir arī jaunieša talanta un viņa paša personīgais iegums. Bet tomēr, kā mēs zinām, tā bāze, ko viņš iegūst izglītības iestādē un izglītības procesā, ir vienīgā, kas viņam dod faktiski pamatu, lai viņš varētu šādā veidā uzstāties. Bet mēs esam pārsteiguši pasauli ar, nu, pat 22. Gadā pasaules konkursā WorldSkills International mēs pārspējām Šveici, Kanādu, Franciju tādās profesijās kā grafiskais dizains, tādā kā smago spēkratu apkopes tehniķis, skatlogu dizains un noformēšana. Mēs esam guvuši medaļas arī šūšanas tehnoloģiju profesijās. Tas, protams, atkarīgs no jaunieša, kuram ir izdevies līdz tam starptautiskajam konkursam tikt. Bet faktiski no 46 dalību valstīm, kas pasaules konkursos parasti piedalās, mēs esam 19-20. Bet labi, medaļas tiek atvestas mājās, bet tālāk vai šis jaunais profesionāls paliek pašu mājās vai tomēr dodas starptautiskajā tirgu? Ziniet, ir visādi. Mēs protams, redzam piemērus, kur jaunieši, kuri ir šādā veidā savu profesionālo slavu nopelnījuši, parādījuši un šo pašapziņu ieguvuši, viņi kļūst arī par uzņēmējiem. Ļoti daudz piemēru, ļoti daudz turpina augstākajā izglītībā mācīties. Daudzi ir kļuvuši par zvaigznēm un zvaigznītēm savā profesijā un kļuvuši par vadošiem pavāriem, par vadošiem viesmīļiem, kādos no labākajiem Latvijas restorāniem. Tā kā faktiski var teikt, ka tas paver to, nu, slavens var būt ne tikai ar olimpisko medaļu. Slavens var būt arī savā profesijā, un es domāju, to mēs katrā ikdienā un sadzīvē redzam. Tās zvaigznes, kas ir profesionāļi, kas ir tieši ar savu arodu un ar profesiju iegūšu slavu.
Jā, mēs arī redzam tā dažādību paralēli video, iet ir tik dažne dažādi, tur tiešām no smalkām kūciņām līdz pat kaut kādām skrūvēšanām, bet es saprotu, ka nesen arī veikta aptauja par vecāku un vecvecāku ietekmi saistībā ar jauniešu izglītības izvēli pēc pamatskolas beigšanas. Ko tas parāda, kādi ir tie secinājumi? Nu, cik lielā mērā jaunieši paši izvēlas to savu nākotni, nākotnes profesiju un cik liela ietekme joprojām ir vecākai paaudzei? Jā, nu šis ir diezgan pamācošs. Mēs apjautājām apmēram 1000 ģimeņu. Un konstatējām, ka faktiski 41% vecāku vai vecvecāku faktiski neietekmē tiešā veidā jauniešu izvēli, piemēram, starp vispārējo un profesionālo izglītību vai viņa profesionālo ievirzi kā tādu. Tie pārējie 37%, vēl daži vēl citi, tie mēģina ar jauniešiem runāt un tomēr viņus virzīt profesionāli. Bet kas ir patīkami, kad tur ir pilnīgs līdzsvars puse, tā kā virza uz to vispārējo vidējo izglītību, bet tā otra puse uz profesionālo. Tā kā tur tādas sāncensības nav, bet tur uz pusi uz pusi. Kas ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka nu, tas prestižs un tā reputācija profesionālai izglītībai ir mūsu nemainīgs mērķis un uzdevums, lai kvalificētu darbu spēku saviem uzņēmumiem piedāvātu. Nu, kādi 16% vecāki ir tādi, kur saka, ka viņiem vispār nav nekādas ietekmes pār jauniešu izvēli, līdz ar to viņi tur, teiksim, tā kā to nevar iespaidot. Bet interesanti bija tas, ka tie, kuri virzīja uz profesionālo izglītību, nu, ieteica vai atbalstīja šo izvēli, tad mums interesēja viņu motivācija. Nu, kāpēc? Un tad 54% teica, ka faktiski viņi to dara skatoties uz jauniešu talantu, viņa interesēm un viņa paša tādu ievirzi un vēlmēm. Bet nu, 46% teica, nē, nu, jāizvēlās arots, kurā ir labi atalgots darbs, garantēts darbs un tam līdzīgi. Bet bija arī ļoti daudz tādi, kuri teica faktiski, kad jāmācās tāds arots, kas var noderēt visu mūžu garumā. Nu ko, jaunie profesionāli. Lielā mīja darbībā viss ir droši vien jau pēc. Jaunie profesionāli rīt savus talants varēs rādīt un apliecināt šajā konkursā. Un tiešām, lai izdodas arī viņiem noteikti celt šo profesionālās izglītības līmeni mūsu valstī. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Nīta Traidās, Valsts izglītības attīstības aģentūras direktors šorīt.